Man basketbols ir prāta treniņš. Sirds mieram. Aktīvas emocijas. Draudzība. Cīņa līdz pēdējai sekundei. Terapija. Basketbols ir mana baznīca. Miers. Disciplīna. Recitāte. Dzīves skola. Ģimene. Prātspēle. Sapņu piepildīšanas sportveids. Komanda! Es esmu basketbols. Basketbols aizrauj, vieno un spēcina Latviju jau 100 gadu. Tā ir stratēģiska spēle, kurā nozīme ir katram lēmumam, spējai sadarboties un izmantot komandas stiprās puses. Bez pārdomātas stratēģijas un vienotas saspēles nav uzvaras. Par to atgādina Latvijas Bankas kolekcijas monēta Latvijas basketbolam 100.